Gandrīz 60% iedzīvotāju informētību par savām patērētāju tiesībām vērtē kā vāju, liecina Patērētāju tiesību aizsardzības centra un sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS aptaujas rezultāti. Starp respondentiem visvājāk informētie ir jaunieši vecuma grupā no 15 līdz 24 gadiem, kā arī aptaujas dalībnieki no 55 līdz 74 gadu vecumam. Mēs uzdevām jautājumu, tātad jau tiešāk, vai jums ir gadījies saskaties ar kaut kādu nekvalitatīvu preci vai pakalpojumu, kā jūs pat tālāk rīkojāties. Un tad gan cilvēki teica, ka viņi zina, kā rīkoties un kā principā tālāk aizstāvāt savas tiesības. Tā kā tas rosina tādu pozitīvu, vismaz pozitīvu perspektīvu. Sākot ar 13. jūniju visās Eiropas Savienības dalību valstīs stājusies spēkā jauna patērētāju tiesību direktīva, kas garantē taisnīgu attieksmi, pieņemamiem standartiem atbilstošas preces, kā arī tiesības uz tiesisko aizsardzību sarežģījumu gadījumā. Direktīvas mērķis, protams, ir veicināt patērētāju uzticēšanos tiešsaistes tirdzniecībai, arī tā kā tā vienādo noteikums daudzās jomās visā Eiropas Savienības teritorijā, arī tirgotājiem būs vieglāk un vienkāršāk piedāvāt savus pakalpojumus visā Eiropas Savienības teritorijā. Patēriņa izdevumi Eiropā veido kaut kur 70% no iekšzemes koprodukta. Tāpēc, protams, šī patērētāja uzticība tirgotājiem ir ļoti svarīga, lai veicinātu ekonomikas izaugsmi. Ko mēs kā praktiķi uzskatām, kas ir galvenā pozitīvā lieta, ir tā, ka tā pašlaik ļoti skaidri nosaka, kas līdz šim varbūt netika skaidri un konkrēti bija noteikts. Tātad, jā, ir šī, piemēram, patērētājiem atteikuma tiesība periods, tad ir diezgan skaidri noteikts, kurš par ko maksā, respektīvi, kurš maksā par tādā gadījumā patērētājs, ja teiksim, tiek izmantotas atteikuma tiesības par pastu izdevumiem, piemēram, par sūtīšanu atpakaļ. Tā tomēr uzliek arī lielāku atbildību uzņēmējiem piestrādāt un tieši pie tās informācijas, ko viņš to sniedz patērētājiem. Piemēram, šīs te preces iegādes, ja principā tas, kas varbūt tās nebūs ietverts un kas kādi atrunās tajā informācijā, savā ziņā var tikt tulkots par labu patērētājiem. Nu, tā kā tam ir daudz dažādi aspekti un es domāju, ka tas tiešām uzlabos šie patērētāja stāvokli. Lai veicinātu iedzīvotāju zināšanas par savām un tirgotāju tiesībām un pienākumiem, uzsākta Eiropas Savienības patērētāju tiesību kampaņa, kas noritēs 8 dalību valstīs. Tās ietvaros izstrādāt informatīviem materiāli, kas pieejami gan internetā, gan arī kampaņu atbalstošajās institūcijās. Mēs regulāri Eiropas komisija organizē patērētāju iedzīvotāju aptaujas, un šo aptauju rezultāti rāda, ka tomēr ļoti daudzi cilvēki nezina par ļoti vienkāršām pamata tiesībām, kas viņiem ir kā patērētājiem. Piemēram, vairāk nekā katrs trešais nezina, ka ir likumā noteikts garantijas termiņš precēm. Arī ļoti daudz nezina par atteikuma tiesībām. Ļoti daudz tirgotāju nezina par garantijas termiņu precēm. Pirms darījuma veikšanas internetu veikalos eksperti iesaka rūpīgi iepazīties ne tikai ar līguma nosacījumiem, bet arī ievākt informāciju par pašu tirgotāju. Tāpat iedzīvotāji tiek mudināti aizstāvēt savas tiesības, ja saņemtais pakalpojums vai prece neatbilst kvalitātes normām.